Sveicināti! Šodien mēs turpinām intervēt hokeja kluba, hokeja komandas TRT spēlētājs. Šodien pie mums ciemos Lauris Kims. Sveiki, Lauri! Sveiki! Nu, pienākusi tava kārta būt iztaujātam, jo iepriekšējās intervijās mēs ļoti daudz ko arī uzzinājām par citiem spēlētājiem, ko nebijām zinājuši agrāk. To tās intervijas ir diezgan interesantas. Tad pastāst lūdzu, kā tev sākās hokejs? Nu, man hokejs sākās būtībā uz slidām, es domāju, es uzkāpu 4. vai 5. klasē. Es mācījos jau Piltenes vidusskolās, Ventspils rajonā. Ar puļkām uz dīķi uzkāpu pirmo reizi slidā, taisvidošanas slidā. Un tā sākās man tā slidošana viss pasākums. Tad jau, kad pārcēlos uz Jelgavu, tad arī spēlēju hokeju ar puļkām. Tad bija tādi, kā šēri saucamie. Pirmais, otrais, trešais un Rafā vēl bija ledus, tāds laukums bija, tur uzlēdus atceros savā laikā un bija sportnamā Daugava bija laukums. Un tā sākās tas viss hokejs pasākums. Tad spēlējies, man tā šķiet aiz otrā žera. Tad arī tika izbraukāts visu Latviju, bija Krievijā. Omskā zelta ripā bija, un Igaunijas un Lietuvas, nu, faktiski, nu, jaunība bija ļoti jautra pavadīt ar hokeju. Tā, nu, otro sezonu tagad es spēlēju pie hokeja kluba TRT. Tā tad sanāk, ka vismaz visu jaunību tu esi nospēlējis uz dīķa, pēc tam kaut kādā komandā, ja, iekļuva kaut kādā. Nu, vai nu kaut kāda izlase bija pilsētas vai kaut kāda? Nu, tā nebija. Nu, skola tā bija vienkārši komanda, kur, nu, tie, kas māk spēlēt hokeju, mēs trenējāmies, braucām uz Daugavas stadionu uz Rīgu. Tur pa vakariem, kaut kā 10. vakarā bija treniņi, tad 12. apakar Jelgavā vai vienos, jā, nu, bet, nu, visām formām, vilcienā un uz Rīgu projā un apakaļ, un tas tā, nu, tagad tu atcerieties, ir diezgan jaukt, kad tās visas braukāšanas ar autobusiem, nu, ir vēl labi bija. Tas nozīmē, ka jūs paši saorganizējāt, jums bija treneris kaut kā? Mums bija treneris, viņš visu organizēja. Nu, praktiski pašiem, nu, nekas nebija jāmaksā, jo visu apmaksāja tie saucamās nav pārvaldes, jā, kā mēs spēlējām, un visā visumā, nu, jā, trenerim tur ļoti liela loma bija, kad viņš varēja dabūt to naudu, varējām vienkārši spēlēt hokeju, tas, kas patīk. Kur tagad treners, ja, nu, tā, ja varbūt zini? Nu, būtībā nezinu, jo tad, kad beidzās tās hokeja gaisa, tad arī treneris kaut kur, nu, es viņu neesmu redzējis vairāk. Varbūt, ka viņš ir kaut kur projām, jau vai nevar pateikt. Sanāk, viņš baigais entuziasts bija, ka viņš, nu, arī organizēja kaut kur bīdīja jūs. Nu, protams, jo droši vien, ka viņiem bija kaut kāda kontakta, kur, nu, ar ko sazināties un kur braukt un kur spēlēt un kaut kādos turnīros, nu, teiksim, pa Latviju mēs arī braukājām, nu, par, nu, turnīriem, ja, un tā kā visi jau cilvēkam bija kontakta un komanda bija, nu, mēs būtībā arī nesaki spēlējām un līdz ar to tad, nu, varējām braukāt ar to visu pasākumu. Tiešām nav jāmaksā, nekas nebija, nu, zelta laika. Tikai spēlē. Formu arī deva, teiksim, nevarēja, nevajadzēja tur īpaši neko pirkt, ja, nu,
Jā, tie bija tie laiki, kad pa televizoru nerādīja neko īpašu. Un, bērni parasti centās tikt ārā, lai ar draugiem paspēlēties kaut kādas spēles un bija krietnās. Nu jā, nu, vienīgais, ko rādīja, tie bija nu, pasaules čempionāti, jā, nu, kas gāja pa televizoru, ko rādīja padomju laikos. Tas arī bija viss no hokeja. Pēc tam jau tikai, teiksim, Rīgā tur parādījās Latvijas bērns, Dinamo skolas, jā. Bet es tur sakarā ar manu vecumu, es tur netiku iekšā. Tā kā daudz no maniem draugiem, ar ko es spēlēju hokeju, nu, tik Latvijas bērzā un Dinamo un pie spiegtā skolā mācījās, ja, nu, kaut gan viņi bija gada jaunāk par maniem tikai, jā. Ja. Man ar to tad arī līdz tas viss, nu, beidzās etaps. Kreņķis bija? Nu, bija, jā, jo, nu. Gribēja. Protams, nu, viens gads, nu, starpība, nu, neko darīt. Bet kas vispār, nu, tev iedvesmojas to iešanu hokeju? Tīri draugu būšanu, nu, vienkārši nebija ko darīt, vai bija baigi apzināti, ka tu tur, piemēram, skatījies Rīgas Dinamo spēles, un tu jūti, ka tu gribi būt kā balderis, un tu ej. Es tā tagad nevaru pateikt, kas tas bija, bet, nu, man tas sporta veids patika, ja, un sanāca arī, teiksim, nu, kaut kas no spēlēšanas, un tad rezultātā tad, nu, spēlē, nu, jo, nu, tas, kas patīk, tas ir jādara. Nu jā. Man jau pa to nav jāmaksā. Nu jā. Vasarā spēlējāt ar bumbiņu vai futbols atkal visu pārņēmu? Vasarā spārsarā bija tā, nu, kad beidzās sezona, tad kaut kad uzspēlēja futbolu, kaut kad jo nebija tā, kad, nu, teiksim, komanda kaut kur savācās parasti uz sezonas, nu, kaut kādu mēnesi pirms sezonas, un tad kaut ko padara, nu, atkal uz treniņu, un tad atkal treneris nolasa, kas būs darām šajā sezonā, un tad tikai spēlē. Nu jā, treneris tiešām bija zelta vērts. Tad tev bija kaut kāda pauzes starp hokeja spēli, vai, nu, jo, kad sabruka tas PSS, jau bija kaut kāds tukšums, laikās. Jo, jā, tanī laikā es mācījos skolā. Un līdz tam sabrukšanas laikam, nu, praksis, mēs arī visus izbraukājām tos visus zelta ripas un visu pārējo. Tad bija tā, ka es, nu, es parādījos skolā, tad man vienmēr visums bija tāfeles un bija jāmācās visu laiku, bet praktiski to jau nebija laika darīt, jo skolā parādījos vienreiz, divreiz nedēļā. Bet, nu, es kaut kā tiku galā viss un nebija tā, ka es nebija, nu, nesekmīgs kaut kāds, jā, nu. Man bija ļoti labs atzīmes. Un pēc tam, kad sabruka tas PSRS, tad bija diezgan liela pauze laikam iestājās, jo tad bija armija. Tad pēc armijas tad bija 90. gadi atkal. Un tad bija tā, ka atkal, nu, pēc armijas es satiku atkal vecos draugus. Viņi kaut kur, nu, spēlēja Rīgā, un, nu, tad es arī iesaistījos, braukājām uz Rīgu, spēlējām, tur es CSDD komandas bija. Bet, nu, tas bija tāds, nu, nebija regulārs tāds darbības. Līdz laikam, kad atvienās Jelgavā Lenskalā. Un tad aizgāja. Nu, tad atkal bija, jā, tas bija. Tad atkal bija viss savās vietās. Kurā komandā pirmā tu spēlēji Jelgavā? Jelgavā, kad atvērās Lerskalu, tad es spēlēju, pirmā bija Juneka. Tie, kad nodarbojās ar gāzes apkurs katriem un visu pārējo.
laikam divas sezonas bija Unika. Neatceros. Nākošā tas bija. Nezinu, pēc tam man liekas bija Mito. Un tā es ļoti ilgu laiku nospēlēju aiz Mito. Pēc tam kaut kādu vienu sezonu es spēlēju Zemgalē. Pēc tam atkal Mito. Un tagad otro sezonu aiz Papriku Tērēs. Bet tu šobrīd spēlē vienā komandā vai vēl pie kādu vēl spēlē? Es spēlēju regulārajā čempionātā, es spēlēju aiz hokeja klubu Tērvet. Un ir veterānu arī līga, tur es spēlēju hokeja klubu Zemgalā. Jā, tev sanāk krietni vairāk ledus. Man sanāk, ka daudz ledus sanāk pietiekoši. Vismaz 4 sezonas laikā, nedēļas laikā. Nedēļas laikā, jā. 4 tas ir tiešām, tas ir. Bet ir prieks. Jā, teiksim, uzturēt sportisko formu, tas vienmēr ir labi, jā. Satikties ar draugiem, ar paziņām, ar komandu, tas arī ir, savā ziņā, pozitīvi, tad tu it kā visi tie mājas darbi un viss tas tev paliek kaut kur, kad tu uzēji uz ledus, tad ir, pavisām citas sajūtas, jau, kad tu atkal vari uzskatot, izdomāt kaut ko un kaut kādas kombinācijas un vēl kaut ko, un tad, tas ir visu laiku augošs process, viņš nekad neapstājās. Tad, ņemot vērā, ka tu spēlē vairākās komandās, tev tu vari salīdzināt, kā ir citās un Tērvetē. Vai tu esi iedzīvojies Tērvetē, vai tev viņā patīk? Būtībā, katrā komandā ir, viss ir atkarīgs no kāda atmosfēra valda komandā, jā. Ir tā, ka, ir bijuši komandas, kur man neīpaši, jā, vienkārši spēlē, jā. Un atkarība arī, kā tev ir spēles partneri, jā. Jo viss ir okej, nav obligāti jau ar visiem tur jākontaktējās, jā. Ir kaut kādi tur cilvēki, ar kuriem es kontaktējos, un ar to arī pietiek, jā. Tā kā, es nezinu, vai, kur ir labi, kur ir slikti, bet, visā visumā tu jau spēlē hokeju ar tev. Ja tev ir kaut kādi, es saku, komandas biedri, kaut vai, divi, trīs, jā, tad ar to arī pietiek. Tev nav jāizvērtē, tas ir tāds, tas ir tāds, jā, tu vienkārši spēlē un viss. Tev ir kāds spēlētājs vai komanda, no kuras tu esi tā ietekmējis, kuri tev tā iedvesmo spēlēt, vai? Vai kam domā šī līgā vai vispār? Jā, vispār kā tādā, neatkarībā no laikiem, kurš būtu tāds, kas, Nē, savā laikā man, kad es vēl biju mazs, kad skatījos PS3 laikos, man, patika, tā saucamā PS3 izlase, kur spēlē Makāros, Krūtovs, Lerionovs, tur varēja skatīties un vienkārši ar baudi, Tagad, grūti pateikt, kuru komandu, varētu būt, teiksim, Uffsala, Latvijā Lājavas, apskatoties, uz tādu kā Radulovu, prieks skatīties uz viņu, jā. Bet tā, viņi ir, viena cilvēka, individualitātes. Bet tā, visā visumā, man arī patīk, kā Rēdliks spēlē, Rīgas Dinamo, arī var apskatīties, Bet tā, lai iedvesmotos, kad es otru spēlēšu tā kā, teiksim, Valderis, tā man nav jau. Jo tad vajadzēja savā laikā trenēties un tikt kaut kur tālāk. Bet, spēlējam jau savām priekam un tas arī, droši vien, ka pats galvenais. Jā. Protams, tas ir noteikti. Jā, saki, lūdzu, man viens personīgs jautājums. Personīgs interesē, kad tu ej izrāvienā, un parasti tev ir raksturīgi izrāvieni, ko tu domā tamī brīdī, kad ir jāmačīt tagad, jāiet, vai
kas notika? Man ļoti interesē tas sākuma process, jo kaut kā uzmundrināt sevi iziet caur diviem spēlētājiem, kuri gatavi tevi bort, nu, kaut kam ir jābūt. Nu, tur ir tā, ka ir nu, jābūt 100% pārliecinātam, ka tu viņam varēsi paskriet garām. Ja tu jau redzi, kad nu, tu nepaspēsi, nu, tad tam nav jēgas, jā. Jo tas starta ātrums, jā, nu, kā saka, nu, ir pietiekoši labs. Tad apmēram jau šī līgā zini, kam tu vari aizskriet garām un kam tu nevari, jā. Un tad, nu, ar to ir jārēķinās, ja tu jūti, ka tu vari viņam tikt garām un ka tu aizskriesi no viņa, un labākā gadījumā iemetīs golu, tad tas ir jādara vienkārši. Nu, es to domāju, ka līdzitējiem tas ļoti patīk, jā, nu, ja var kaut ko izdarīt, nu, tādu, kur var apskatīties un ar prieku apskatīties, nu, kāpēc gan nē. Tāpat tās, kā, nu, skaistas kombinācijas izspēlēt, nu, tā arī ir liela bauda. Nu, jā. Tāpēc ļoti, ka tevis nav uz laukuma, tevis ļoti pietrūkst. Jo dažreiz liekas, ka tev ir tas motoriņš, kas paceļ arī pārējos, liek arī pārējiem skriet. Viss ir atkarīgs no tā, nu, uz katru spēli mēs atnākam ar 100% atdevi, piemēram, ja, nu, atnāk jau kaut kas, nu, vai sadzīvē, vai, nu, kaut kas nav riktīgi, ja. Un tad tā spēle arī ir tāda, kad viņi neiet vienkārši, nu, ir tā, ka, nu, jā, ir arī bijuši, nu, teiksim, gadījumi, kad es atnāku uz spēli, nu, es jūtu, ka man, nu, es jau jūtu, ka man neies, ja, nu, kad organisms tāds, nu, jau, nu, nav riktīgi kaut kas. Un tad arī viņi neiet, un tu vari spēlēt, kā tu gribi, un viņi neies, ja, nu. Un tad, nu, komandā ir vismaz vēl kādam jābūt, kurš var to izdarīt, un vismaz kaut ko uzmundrināt, ja, jo mēs visu laiku viens otru uzmundrinām, un, nu, kad jāspēlē, kad vajag, un, bet, nu, rezultāts ir tāds, kāds viņš ir, jā, nu. Nē, esam jau vairs tik jauni. Nu, jā. Lai varētu skriet, kā tu mīri. Nu, kaut gan, es nezinu, Terutē ir pietiekoši daudz labi spēlētāji, un kas varētu arī aizskriet, un kas varētu daudz ko izdarīt, bet, nu, varbūt pagaidām viņi nav atvērušies, jā, un vienkārši viņiem ir jāieliek galvā tas, nu, ka, nu, ka tas ir jādara vienkārši, nu, nav pārliecības par sevi daudziem. Kaut gan, nu, salīdzinoši ar pagājušo sezonu, nu, ir līmenis augsts. Ok, jā, pastāsti lūdzu, kā tu jūties pēc zaudējuma? Droši vien tāpat kā visi, nu, sūdīgi. Nekas jau tā, nu, sevišķi, ja tas ir, teiksim, zaudējums, tā kā pēdējā spēlē, nu, es nespēlēju pret Mītavu, kad spēlējām. Nu, viss bija ļoti labi, nu, bija asumi, bet beigās kaut kas salūz. Nu, turbūt šeit ir tas moments, kad, nu, kaut kur kaut kas nav, un Tas ir sports, tur nevar neko. Un pēc tādiem zaudējumiem ir, nu, ļoti bēdīgi, ja, nu, ja 3-0 vadībā un 4-3 pēc tam gulīšos, nu, zaudējam, tad ļoti sāpīgi tas ir. Bet tas netraucē uz nākošo spēli sagatavoties? Nē, absolūti nē, jo nu, katra spēle ir jauns sākums, un tam tu it kā, nu, tas jau ir aizmirsts jau vecais, jā, un tad, nu, jāspēlē tālāk, jo mēs jau nevaram, teiksim, mēnesi pēc tam slimot un domāt, kāpēc tas tā bija. Jā, tāpēc ir, nu, jāspēlē tālāk un jāpierāk, kad mēs esam labāki, un viss ar to arī viss ir pateikts, jā, nu, kad rezultāts var būt tā, ka mēs pretiniekus laiku spiežam, un pretiniekus pāris reizes iziet iemet, un tu zaudē, jā, nu, šeit arī, nu, es saku, sports tas ir neparedzams. Tīpaši amatieru hokeja līgā, man liekas, tas ir vienmēr ļoti interesanti.
Nu jā, teiksim, jo komandas ir apmēram kaut cik līdzīgs viss. Jā, un šeit arī, nu, ir daudz, kas atkarīgs no veiksmes, un nu, kā tu esi noskaņojies uz spēli. Tad arī spēle, tā to arī viss parāda, kā tu esi noskaņojies. Tā kā viss jau atkarīgs no mūsu pašiem. Es vairāk tevi pazīstu kā mūziķi. Nekad nevarēju iedomāties, ka tu spēli arī hokeju. Vai mūzika un hokejs ir nu, kaut kā sajiet kopā? Vai netraucē viens otram? Būtībā kaut kad pārklājās nu, tie pasākumi. Jā. Bet visā visumā, nu, ja traumas nav, tad netraucē. Jo, nu, mūzika ir mūzika, nu, tur arī ir, teiksim, savi, nu, draugi, ar ko jau gadiem ilgi spēlēja kopā, un viss ir saprotams, un es pēc iespējas cenšos, nu, ja ir spēles, ja, nu, tieši mūzikā, tad es cenšos kaut kā, nu, salikt tā, ka, nu, ja, nu, galīgi man nesanāk, tad tomēr, nu, priekšroka man ir mūzikā, ja, jo, nu, jo, spēle hokeju, nu, viss ir daudz, ja, cilvēki tur ir daudz, teiksim, mūzikā, nu, nu, jā, aizvietot grūti. Aizvietot grūti, jā, tāpēc priekšroka ir kā dodas mūzikai. Ir sanācis spēlēt koncertā pēc spēles hokeju? Jā. Un kā ir? Nu, diezgan nu, normāli jau. Tad jau tu aizbrauc uz spēli, jau uzmundrinās jau tā, cik sevišķi, ja tu esi vinnējis spēli, ja. Nu, tad jau viss.